Laika apstākļi ir pēdējais, par ko domā strādnieku brigādes Daugavpils šosejas apvedceļa pie Salaspils, kur pirms nepilnām 12 stundām notikusi smaga autoavārija. Pasažieru autobusu un krāvas automašīnas frontāla sadursme. Avārijas seku likvidēšanas darbi norisinājās visas dienas garumā, tāpēc satiksmē apvedceļa posms bija slēgts. Tagad tāds plāns. Autobus tev šērsam, visu liekam uz Kalnaukšu. Pirmais etaps. Maksimāli, cik mēs varam viņu izgriezt ārā. Es tam nākošais etaps, tad celt augšu zem tāda leņķa, lai viņš neapkārtās uz kuriem vēlreiz. Vēl dienas vidū avārijā cietušais pasažieru autobuss atradās grāvī. Sadursmes rezultātā tas esot nobraucis no ceļa, pārtuveni 10 metrus augstu krauju. Grāvī esošais autobuss uzskatām parāda avārijas apmērus. Tie bija ģipsētas rokas un, kas tur vēl ir kaut kādi lūzumi notikuši, tie no slimnīcas tiks izrakstīti un arī nonāks pie mums un, tiks pie mums uzņemti un, tie arī viņi paliks to laicini, kamēr viņi dosies māju, jā, bet, ir arī laikam vēl cilvēki, kuriem būs ilgāk jāpaliek, jo diezvai viņi būs transportējami. Jo patreiz, cik ir ziņas, kad ir daži no viņiem ir reanimācijā. Pat vēl citam sāp mugura, citam ļoti sāp kāja, visādi lieli nobrāzumi ir, jo tomēr tā avārija ir bijusi tāda, jāsaka, briesmīga tādā vārdā. Par cik teica, ka cilvēki ir ieguvuši otro dzīvību. Jau vienos naktī bērni, kuru traumas nesot bijušas dzīvībai bīstamas nogādāti Salaspils sociālajā centrā. Darbinieki esot parūpējušies par siltu tēju un pīrāgiem. Savukārt nākamo nakti jaunieši varēs izgulēties viesnīcā. Sazinājos arī ar Ukrainas vēstnieku. Sazinījāmies ar viņu, viņš teica, jātiek darīts viss, lai sameklētu transportu, lai meklētu autobusu, ar ko viņus nogādāt atpakaļ uz Ukrainu. Bet, protams, tas neiešo tik ātri. Jaunie Ukrainas sportisti esot devušies mājup no starptautiskām sambo sacensībām Igaunijas galvaspilsētā Tallinā, kur iegūtas godalgotās trešās vietas. Pašu avārijas brīdi autobusa pasažieri neatceroties. Visi gulējuši un pēkšņi nesaprašanā sapratuši, sākuši kaut kur lidot un viss, kas ir noticis, tā kā visi viņi bija aizmirkuši tie bērni. Tad izbiedēja tieši tas? Vienkārši tas, jā, laikam tas visi bijis šausmīgi. Pēc trenera stāstītā viņš saka, ka viņš arī gulējis un viņam licies sapnī, ka viņš kaut kur lido. Kopā negadījumā cieta 21 persona, taču ārstniecības iestādē tika nogādātas 18. 12 bērni vecumā no 14 līdz 17 gadiem un 7 pieaugušie, tostarp arī abu transporta līdzekļu vadītāji – Ukrainas un Polijas pilsonis. Saistībā ar sadursmi Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes satiksmes noziegumu izmeklēšanas birojā sākts krimināla process. Laura Liepiņa, Zanta Tereško, Ogris televīzija.